Un ļoti daudz cilvēku arī prasījuši ar ierakstu šim te Zoomam par ārkārtīgi interesantu tēmu – sešas organismu piesārņotības pakāpes. Kā jau es teicu, tad jā, šis ir, nu, teiksim, manuprāt, kaut kas tāds, kas jāzina katram cilvēkam, lai vispār saprastu, kas notiek ar manu ķermeni, lai iemācītos nolasīt šīs te zīmes, simptomus un tātad pazīmes par to, ka kaut kas nav kārtībā, ka man ir jāsāk pievērst uzmanību. Ja, un tas ir tās lietas, ko bieži vien mēs tā kā, nu, palaižam garām, ja uzskatam pašas par sevi saprotam. Ja, teiksim, tādas lietas kā galvas sāpes, vai tur pietūkuši acu plakstiņi no rītiem, vai tūskas, vai, nu, teiksim, nogurums. Nu, ka tas jau ir pilnīgi normāli, tas jau ir pilnīgi visiem cilvēkiem, bet iespējams, ka tas ir jau tas pirmais, tās pirmās pazīmes par to, kā kaut kas tomēr nav kārtībā. Nu, lūk, un es arī esmu sagatavojusi prezentāciju, ko mēs šodien arī uzliksim, lai varētu tā kā labāk atspoguļot to, ko es vēlos jums pastāstīt. Tātad homotoksikoloģijas šīs te sistēmas izstrādātājs ir vācu homeopāts, naturopāts, alopāts Hans Heinrichs Rekaveks, un šī te homotoksikoloģijas teorija ir jau izstrādāta un tapusi 1952. Gadā, jā. Un īstenībā kopš tā laika ir jau zināma šī sistēma, kas parāda to, kā organisms tātad pašregulējas atbilstoši toksīnu tātad šim te piesātinājumam jeb toksīnu daudzumam organismā. Ja, tātad toksīni, tās ir, nu, tiešā tulkojumā tās ir indes, ja, jeb organisma piesārņojums, kas laika gaitā tātad dažādu iemeslu dēļ var uzkrāties organismā, un mēs arī beigās apskatīsim, kur tad šie te toksīni rodās, ja, kur tad viņi rodās, no kurienes tad viņi ir atnākuši pie mums, ja, jo bieži vien, kad mēs ārsta kabinetā saņemam šo te savu kaut kādu slēdzienu vai diagnozi, tad ir tāds šoks un tā sajūta, kad kā, pēkšņi man ir šī slimība, ja, no kurienes tad viņa radās, ja, ka tas ir kaut kāda kļūda, ka tā ir kaut kāda mistika, ja, no kurienes tas viss radās, bet īstenībā nekādas mistikas nav. Ja, viss ir pilnīgi loģiski, un mūsu organisms ir ārkārtīgi gudrs, un to jūs arī redzēsiet šodien šajā te prezentācijā, jo visa daba par visu jau ir parūpējusies, ja, un šīta sistēma, kas ir mūsu organisms, ārkārtīgi gudri strādā, lai palīdzētu mums, tātad, un lai mēs varētu pēc iespējas ilgāk saglabāt savu veselību un labbūtību. Tātad iesim uz priekšu, un īstenībā jau Hipokrāts ir arī jau kādu laiku vēl senāk pirms Hans Henrika teicis tādus vārdus, kad tātad slimības tās ir organisma, tātad šīta krīzes jeb atbrīvošanās no organismā uzkrātajiem toksīniem. Nu, lūk, un sāksim mēs ar pirmo tātad fāzi, kas ir tātad saucās izvadīšanās fāze jeb reakcijas. Tātad šī ir tā pirmā, nu, teiksim, pats pirmais moments, kur organisms tātad cenšas atbrīvoties no šiem te, nu, tā kā tikko saņemtajiem toksiskajiem elementiem. Nu, piemēram, ja cilvēks būtu sācis tikko smēķēt, tad pirmā reakcija viņam būtu klepus. Ja, tātad klepošanas refleks ieslēdzās, ja, un tātad tā ir organisma tā pirmā reakcija, kad viņš cenšas atbrīvoties no šiem te toksiskajiem elementiem.
tūlītējā reakcija. Tātad tūlītējās reakcijas, kas mums var būt, ja mēs esam ne to apēduši, ja ir bijis kaut kas jau bojāts, ja, tātad tās var būt caurejas, tā var būt arī vemšana, ja, vīrusa iekļūšana arī, tātad rotavīrusa iekļūšana organismā, tātad arī vemšanas caurejas, ja, tā var būt bieža urinēšana, ja, kaut kāda pastiprināta kļūtu veidošanās, ja, kad mums organisms tātad cenšas izdalīt ārā šo te tikko ieradušos toksīnu. Šajā fāzē var būt arī tādas pazīmes, kā piemēram pastiprināta svīšana. Jā. Šajā fāzē var būt arī koncentrēšanās grūtības. Nu, teiksim, acu asarošana, nervozitāte. Nu, tādas pirmās, nu, teiksim, pirmās tādas lietas, kam mēs parasti, nu, tā kā nepievēršam uzmanību, jo, nu, tas ir diezgan normāli, vai ne? Iesim tālāk uz priekšu, un tātad, ja organisms nav tūlītēji spējīgs atbrīvoties tātad no šiem toksīniem, tātad nākamā reakcija, kas tiek izraisīta, tātad ir iekaisums. Iekaisuma procesi, tātad tiek aktivizēta imunitāte, rodās iekaisuma process, lai likvidētu to, kas ir tātad nogulsnējies vai palicis organismā. Un šajā tātad fāzē, tātad mums var būt paaugstināta temperatūra, kaut kādi lokāli iekaisumi, dermatīti, mandeļu vai aizdeguns mandeļu iekaisumi un arī nieru kanālu vai, nu, teiksim, to ap to esošo audu iekaisumi, bet tikpat labi tā var būt arī akne, ja, kas bieži vien arī ir liela problēma uz ādas, tad ir akūts bronhīti, jā, akūti regulāri bronhīti, urīnceļu regulāri iekaisumi un arī nu, vienkārši imunsistēmas novainošanās kā tāda var tikt novērota. Tā, kurš mums ir atkal pieslēdzis skaņu. Tā, lūgums, jā, tiem, kas klausās tātad un nerunā un neko nejautā šobrīd, tad izslēgt skaņu. Jā, paldies. Tātad, šajā fāzē, tātad bieži vien tas, kas tiek novērots arī tīri medicīniski, tātad pie regulāriem mandeļu vai aizdeguns mandeļu tātad iekaistumiem vai palielināšanās tiek likvidētas šīs te mandeles, bet ir jāsaprot, kad likvidējot šo te orgānu, ja, kas, kurā ir šie te iekaisuma procesi, tas nenozīmē to, ka mēs esam likvidējuši šo te iekaisuma procesu cēloni. Ja? Un kad īstenībā mēs šādā veidā šos te iekaisumus iedzinām vēl dziļāk organismā, un jā, runājot par šīm tātad mandeļu likvidēšanu, jā, tātad tas nenozīmē to, ka mēs likvidējam šo te problēmu, bet iespējams, ka šis te iekaisuma process tiek iedzīts jau dziļāk organismā, dziļāk iekšā audos. Nu, lūk, ejot tālāk jau uz trešo fāzi, tātad mēs jau nonākam pie toksīnu nogulsnēšanās, un tā ir fāze, kur īstenībā organisms nav bijis spējīgs tātad izvadīt šos te toksīnus caur šīm te reakcijām vai caur iekaisuma procesiem, un līdz ar to, nu tātad tiek radīt, jau tiek, nu tātad radīts tas nākamais etaps, kad šie toksiskie atkritumi tiek, nu, tā tad izolēti no tā, no to iekļūšanas šūnās. Ja, jo tad, kad šie toksīni, šis piesārņojums nonāk mums šūnu līmenī, tad jau ir tātad diezgan liels problēmas. Bet kamēr mēs, nu, teiksim, organismu spēj savākt, ja, šo piesārņojumu un viņu atstāt starp šūnu telpā, ja, tad arī, nu, teiksim, vēl tādā veidā, nu, tātad ļoti, ļoti gudri rīkojoties, organisms cenšas pasargāt toksīnu nenokļūšanu šūnās. Un tātad tie var būt dažādi akmeņi šajā gadījumā, gan žultakmeņi, gan nierakmeņi, gan arī palielināti limfmezgli, egzēma no ādas problēmām.
polipi un cistas dažādos orgānos. Tā ir, nu, teiksim, atkal šeit noteikti ir tas, kad cilvēkam, piemēram, ir žulcakmeņi, jā, un bieži vien tiek likvidēts arī pie iekaisumiem smagākiem šis te žulcpūslis ar visiem akmeņiem, bet atkal te ir stāsts par to, ka tas īstenībā nenovērš to cēloni. Ja, tas vienkārši apstiprina to, ka ir šie te organismā ir detoksikācijas traucējumi, tātad aknas un žultpūša darbība ir, nu, tātad disfunkcijā palēlināta šī ta spēja izvadīt toksisko, nu, tātad toksiskās vielas savienojumus no mūsu organisma. Nu, lūk, tā kā. Šī mums ir trešā fāze, šeit mums arī pieskaitās, jā, dažādi akmeņi, dažādi šie te veidojumi, kas ir tātad attiecīgi mūsu organismu piesārņojuma vienkārši gala produkts. Tromboze var būt limfmazgu jā iekaisumi, arī aptaukošanās pie šīs te, nu tātad liekais svars aptaukošanās, depresija, dažādas fobijas, neirozes. Ja, tā kā, un koronārā sirdsslimība. Tātad jau, nu, tātad mums rodās dažādi, nu, principā šī ir tāda veidojuma stadija, ja, kad jau mums ir miomas, fibromas un visādas citas problēmas, tad attiecīgi arī mēs jau varam, nu, teikt, ka mēs esam šajā stadijā. Tā, es mēģinu saglabāt pirmo daļu. Tā, iesim tad tālāk uz ceturto fāzi, tātad toksīnu pārsētnējums. Nu, šis jau ir tas brīdis, kad, diemžēl, tātad ir tik liels tas toksīnu piesātinājums organismā, ka jau sākās, nu, tātad toksīnu uzkrāšanās šūnu līmenī, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka funkcionāli jau tiek traucēta šūnu darbība. Ja. Šeit var būt dažādas locītavu problēmas, nu, jau diezgan, nu, teiksim, tādas smagākas artrīta formas, arī sirds asinsvadu sistēmas problēmas, hroniskas infekcijas organismā, un šī ir tā fāze, kur mums sākās dažādas autoimūnās arī saslimšanas. Ja, kad diemžēl, nu, tā tad nav bijis iespējams vairs šo te piesārņojumu noturēt starp šūnu telpā, bet piesārņojums jau nokļūst šūnās. Nu, lūk, un kas mums vēl ir šajā fāzē, tātad metabolskais sindroms, bronhīts, ja, hronisks, aritmija, nu, sirds ritma traucējumi, tinīts, ja, tātad troksnis, ausīs, migrēna, alerģijas, ja, tātad šī ir tā fāze, kur jau ir, nu, tātad šie te šūnu līmenī jau bojājumi sākās. Protams, kad šajā nonākot jau šūnu līmenī toksīniem, tātad ir daudz grūtāk, tātad jau risināt šīs te problēmas, un arī ir jāsaprot, kad būs jāpieliek daudz lielākas pūles, un tas būs daudz ilgāks laika periods, lai to varētu atrisināt. Tā, un tātad piektā fāze, deģenerācijas, nu, tātad procesi. Tie jau ir tātad šūnu naudu diezgan nopietni bojājumi, jā, tādas nopietnas, patiešām jau saslimšanas kā Alzheimera slimība, hroniska obstruktīvā plaušu slimība, sirds mazspēja, jā, un citas, kad ir jau, nu, tiešām audu līmenī jau tātad bojājumi. Šeit mēs varam arī redzēt, kā ir tātad, kāds izskatās neirona, nu, tātad bojāts neirons arī pie Alzheimera saslimšanas, un, nu, tas jau ir tiešām diezgan nopietni. Apskatīsim arī citus piemērus pēc tam, lai būtu labākā varbūt izpratni par to, kā tas viss tātad notiek. Un, nu, sastā fāze tā ir, protams, jau praktiski neatgriezeniski, ja, dažādi audzēja veidošanās ar metastāzēm, kad šie te jau ir nekontrolēta šo te bojāto šūnu, tātad izplatīšanās organismā. Bet es jums vienkārši parādīšu vēl no
ārsta, arī naturopāta dažus piemērus. Tātad, kā mēs varam ļoti, nu, tādā ļoti vienkāršā piemērā saprast, kā tad tas organisms, teiksim, strādā, kādā veidā izpaužās šī te, nu, tātad fāžu nomaiņa pie, nu, piemēram, šajā gadījumā pie smēķēšanas. Ja? Smēķēšanas piemērs ļoti klasiski, bet šajā tātad skatījumā pirmā fāze mums būtu šis te klepus, ja? Tātad šī te reakcija uz, nu, tātad, kad cilvēks sāk smēķēt. Protams, tajā brīdī, kad cilvēks grieztos varbūt, lai ar šo te klepu tiktu galā, ja, un lietotu medikamentus, kas nomāca šo te klepu, tātad nu, šī te tātad problēma tiktu nevis atrisināta, bet iedzīta jau dziļāk organismā. Otrais jau ir šis te iekaisuma fāze, ja, kad ir akūts, parādās akūtie bronhīti regulāri, ja, teiksim, šad un tad. Ja, trešā ir nogulsnēšanās fāzē, tās jau būtu tā saucamās smēķētāja plaušas. Ja, ceturtais, pie ceturtās fāzes toksīnu pārsātināšanās fāze, tātad jau kroniskā formā. Ja, bronhīts, hroniski iekaisuma procesi, piektais jau ir emfizēmas, ja, teiksim, deģenerācijas fāzē, un sastajā tātad fāzē tas jau būtu plaušu vēzis. Tā kā šis ir tāds loģiskais piemērs, ja, kas ir nu, droši vien ļoti labi saprotams. Tālāk pastīsimies tādu neparastāku piemēru no daktera Saula Markusa, ko es paņēmu, jo īstenībā bieži vien jau ir tā, ka nav jau tik viegli saprotams. Ja? Nu, teiksim, nu, teiksim smēķēšana un plaušu problēmas, ja? Tas varbūt ir tāds tā kā loģiskais ceļš, kas bieži vien varbūt ir novērojams, bet ir arī tādas, nu, teiksim, problēmas, kur mēs... Teiksim, cilvēkam pieaugušajam sākās astma, ja, un tiek, nu, tā tad, nu, ārstēta šī te konkrētā diagnoze vai problēma, bet atskatoties uz atpakaļ, ja, izpētot šo te slimību vēsturi, šos te simptomus, kas viņam ir bijis varbūt uz atpakaļ jau, teiksim, pusaudžu gados bērnībā zīdaiņa vecumā, mēs arī varam, nu, tā kā jau saprast, kur tad kurā brīdī tad tas viss ir sācies, ja, un sākt papētīt nedaudz dziļāk, kā tad tas īsti ir, ja, kur tad ir tā problēma sakne, tas cēlons, ja, jo šī jau ir tā holistiskā pieeja, ja, kur mēs skatāmies ķermeni kā vienotu veselumu un cenšamies, nu, tā kā saprast to pašu problēmu sakni, ja, no kurienes tas ir nācis. Un šajā piemērā, nu, tas konkrētais piemērs tad ir zīdainis, kuram zīdaiņu vecumā ir bijušas tātad kolikas. Tā būtu tā mūsu pirmā fāze tās reakcijas, ja. Tad ir maza bērna vecumā, tātad šim te pašam, piemēram, ausu infekcijas tonsilīts, tātad jau iekaisumi, vēlāk pusaudžu gados parādījušie žulcakmeņi, tātad nogulsnēšanās stadija, un pieaugušajā vecumā tātad ir parādījusies astma, ja, tātad deģenerācijas jau stadija. Nu, lūk, un tādā veidā arī, nu, teiksim, mēs varam īstenībā paanalizēt arī paši savu, teiksim, šī brīža tos simptomus, kādi mums ir, ja, kas ir bijis bērnībā, kas ir bijis varbūt tās lietas, kas mums ir, nu, teiksim, kam ir bijuši dažādi mandeļu iekaisumi, kam ir bijušas angīnas, kam ir bijuši urīnceļu iekaisumi, ja, tātad tur jau mēs varam jau vilkt, nu, kaut kādas kopsakarības, ja, un saprast šos te simptomus, kas ir liecinājuši par to, ka kaut kādi procesi jau organismā notiek, un tā kā jau es arī biju šī te, nu, tā tad Zoom aprakstā minējusi, kad slimība nerodās vienā dienā. Ja, slimība nerodās vienā dienā un ir, nu, teiksim, jāsaprot, ka tas ir process, kas notiek laika gaitā, sākot ar šo, nu, tā tad piesārņojumu uzkrāšanos organismā un līdz pat jau šūnu līmenim un tad jau aiziet šūnu audu bojājumu, ja, un tas galu galā rezultējās ar diagnozi, ja, ārsta kabinetā.
Nu, medicīnā, protams, šīs tiek uzstādītas diagnozes šajā situācijā, tiktu apmeklēt dažādi speciālisti, lietot medikamenti, jā, attiecīgie šo te problēmu risināšanai. Bet, ja mēs runājam par holistisko pieeju, tad, protams, kad tiktu arī nu, tad izskatīt iespēju par šīm te pārtikas alerģijām, par cik ir bijušas šīs te reakcijas kā kolikas, ja, tiktu iespējams izslēgti graudaugi, piena produkti, ja, un šie te, nu, teiksim, kas var izraisīt šos tiekaisuma procesus zarnu traktā, nu, tad slēptās kaut kādas alerģijas uz pārtikas produktiem. Un arī iespējams, ka tur apakšā varētu būt arī kandida, jā, tātad sēnīte, kas vēlākajos arī, nu, teiksim, vēlākajā izraisīja šīs te, nu, tātad iekaisumus, jā, un citas problēmas. Nu, lūk, tā kā tā ir, nu, tā būtu tā holistiskā pieeja. Nu, lūk, tā kā es ceru, ka jums, nu, apmēram vismaz radās tā skaidrība, kas tad īsti, nu, teiksim, kā tad tā slimība rodās. Ja, ka tas nav vienas dienas process un ka tas ir īstenībā ļoti bieži organisms mums jau signalizē. Ja, signalizē ar ādas problēmām, signalizē ar galvas sāpēm regulārām, signalizē ar dažādām locītavu problēmām, iekaisumiem, nu, teiksim, imūnsistēmas traucējumiem, tām pašām, piemēram, herpes vīrusiem, ja ir regulāri, nu, tā tad veidojās un tā tālāk, ja, tad tas viss, tie visi ir signāli. Tie visi ir signāli, kuri mums ir vienkārši jāiemācās nolasīt un saprast, ko organisms ar to vēlās mums pateikt. Un, protams, ļoti daudz cilvēki, bieži vien arī man jautā, nu, nu, kur tad es tos toksīnus varu vispār dabūt? Kas tad tas tāds vispār ir? Kur tad es viņus varu dabūt? Jā, un kā tad tas vispār veidojās tajā manā ķermenī? Un kur tas ir radies? Tad ir divu veidu toksīni. Kā mēs viņus varam uzņemt, tad tie ir ārējās vides toksīni, ko mēs gan ielpojam, gan apēdam, ja, gan iedzeram. Ja, tad ar to visu mūsu ķermenim ir jātiek galā, gan ar šiem atvindēšanas procesiem, gan arī pārtikas pārstrādi, atkritumu izvadīšanu. Ja, un kā mēs zinām, mūsdienu pārtika ir pilnā ar dažādām vielām, kam tur, nu, tā kā nevajadzētu būt, līdz ar to tā mūsu ķermeņa, nu, teiksim, šis funkcijas tiek diezgan ļoti pat apgrūtināts. Protams, ka tie ir arī dažādi toksiskie smagie metāli, arī sadzīvst ķīmija, tā pati kosmētika, ja, ko mēs katru dienu sievietes, piemēram, liekam uz sejas, ja, vai jūs zinat, kas ir sastāvā, kādi smagie metāli, ja, kādas vielas, ja ir lūpu krāsās un mūsu dezodorantos, ko mēs katru dienu lietojam, arī veļas pulveri, ja, mājas kopšanas līdzekļi, bieži lidojumi, mobilo tālruņu, citu ierīču lietošana, rentgeni, dažādas magnētiskās rezonanses, nu tātad medicīniskās arī procedūras un diagnostikas plastmas, ja, kuru mēs pat šobrīd varam uzņemt arī caur zivīm, ja, kuras mēs ēdam, uzturā lietojam. Protams, arī medikamenti, ja, kas atstāja sekas un arī uzkrājās, nu, tātad medikamentozās atliekas organismā, ja, nu, te ir uzskaitīta vesela virkne, arī dažādas, jā, krāsas lakas, ko mēs ielpojam, gāzes, ja, un tā tālāk, arī cilvēki, kas strādā šajās vietās, kas ir, piemēram, nu, frizieru saloni, nagu meistari, man kāds ļoti piekrīt. Es palūkšu, jā, izslēgt mikrofonu. Nu, lūk, un arī tātad, kas mums vēl ļoti palīdz veidot arī šo te iekšējo piesārņojumu, tie ir arī, tas ir mūsu tātad parastārais šis te fons, jeb mikrobioms, jā, tātad, kas arī, nu, tātad daļai sastāv no dažādām baktērijām, patogēnajām baktērijām, arī vīrusiem, kas dzīvo organismā, arī rauga sēnītēm, rauga šiem te organismiem,
organismiem, tajā skaitā arī kandida vai nu, teiksim, pelējuma sēnes, kas ļoti mīl dzīvot organismā. Un tātad, ko dara šie te patogēni mūsu organismā, arī viņiem ir savs dzīves cikls, ja? Un arī šie te patogēni tātad atstāja aiz sevis šīs te toksiskās vielas. Ja, šīs te toksiskās vielas, kas ārkārtīgi ietekmē mūsu nervu sistēmu, ja, nervu sistēmu un kopējo šo te organismu piesārņojumu, jo vairāk mums ir šo te parazītu vai baktēriju vai sēnīšu, ja, jo tātad vairāk ir šie te viņu metabolismu gala produkti, šie te toksīni, ja, šīs te indes, ko viņi atstāja aiz sevis mūsu organismā. Un, protams, mēs nevaram mūsdienās aizmirst arī par tādu lietu, kā toksisko adrenalīnu, kas ir iegūts dažādu stresu un emocionālo traumu laikā, tad stress darbā, finansiālais stress, tātad visādas situācijas ģimenēs, cilvēku zaudējumi, jā, šķiršanās un tā tālāk, ja tātad šie visi arī ir emocionālie toksīni, tā es viņus arī saucu, un arī tas piesārņo mūsu organismu, ja tā kā šeit ir vesels liels saraksts, ko noteikti nu, tātad der papētīt, lai saprastu, kur tad man rodās šis piesārņojums organismā. Un, protams, kad noklausoties šo te visu, ir loģisks jautājums, ar ko tad man sākt, ko man vispār, teiksim, darīt ar to visu, ja es saprotu, piemēram, kad man ir jau tur otrās, piemēram, stadijas jau pazīmes, ja, kad man ir tur ādas problēmas, man ir regulāri urīnceļu iekaisumi vai akne vai vēl kaut kas, ja, ko man, nu, teiksim, ar to visu darīt, kā man palīdzēt organismam izvadīt šos te toksīnus, nu, tātad no organisma. Tad šajā gadījumā tas, ar ko mēs strādājam, tātad ar dabas produktiem, dabas vielām, kas ir speciāli tātad sakomplektēti tā, lai varētu tikt izvadīti gan ūdenī, gan tauko šķīstošie toksīni. Un tātad pirmais, tas ir, mēs strādājam pēc soļu principa, jo, nu, kā jau arī es minēju, vienā, nu, teiksim, mēnesī vai tur, nu, teiksim, dažos mēnešos nav iespējams atbrīvoties no tā, kas mums ir gadu desmitiem uzkrājies organismā, kas ir nogulsnējies, īpaši, ja ir jau arī kaut kādi veidojumi vai vēl kaut kas cits organismā, tātad jau noticis, un līdz ar to tad pats pirmais un galvenais tas tātad ir ūdeni, jo 80% no šiem te toksīniem, toksiskajiem atkritumiem ir ūdenī šķīstoši, ja? Tāpēc ir noteikti vismaz 1,5 litrs vai arī ideālā gadījumā 30 ml uz 1 kg mēs ceram tīru, dzīvu, kvalitatīvu ūdeni, ja, kas palīdz mums skaloties. Ja. Tad mēs palīdzam savam organismam izskalot ārā šos te atkritumus, jo nu, tātad 70% no mūsu organismi ir tātad ūdens, ja, šķidrumi, starpšūnu šķidrums, līmfa, asinis, ja, tas viss mums ir nu, tātad jāpalīdz tam visam apmainīties, izskaloties un izvadīties. Tālāk jau, nu, teiksim, ir speciāli komplekts, kas tieši arī ir toksīnu, nu, tātad izvadīšanai tieši caur ūdeni, jā, Hidramax, bet tas, uz ko es noteikti gribētu vērst vairāk uzmanības, tātad ir jau gatavs komplekts, kas saucās detox, jā, un detox komplekts, īstenībā tas ir viens no maniem mīļākajiem komplektiem, tas ir pirmais solis, ko es arī iesaku cilvēkiem, ar ko sākt, jā, tātad, lai nu, tātad mērtiecīgi izvadītu gan ūdenī šķīstošos, gan arī tauko šķīstošos toksīnus, jo tauko šķīstošos toksīnus mums palīdzēs nu, tātad izvadīt akna, un lai stimulētu šo te aknas detoksikāciju, komplektā ir iekļauts lecitīns, kas ir kā žuldzinējs, kas palīdz akniņai tīrīties, attīrīties, un arī tauko šķīstošos toksīnus palīdz mums likvidēt augu izcelsmes fermenti. Ja. Fermenti tie ir mūsu organisma sanitāri, kas palīdzēs tātad, šīs te atkritumvielas toksīnus un iekaisuma procesus arī likvidēt visā organismā.
Tālāk, kā mēs, ja mēs atceramies, tad ļoti būtisks bija arī šis piesārņojums no mūsu tātad šī te patogēnās floras, no šī te patogēnā mikrobioma, tātad antiparastārā attīrīšanās, tas ir tā kā nākamais etaps, ja, ko mēs varam iziet, jo tas, kā, nu, teiksim, kādi iekaisuma procesi, kas notiek zarnu traktā, tas vistiešāk atsaucās uz mūsu imūnās sistēmas darbību, un mūsu imunitāte 70-80% imūnās šūnas atrodas tieši zarnu traktā, ja, un tieši tādēļ ir nu, tātad profilaktiski vismaz pieaugušiem divas reizes gadā, bet var, teiksim, sākotnējā periodā var noteikti iet arī biežāk, četreiz gadā iet šo te gan antiparastāro, bet nu, dabas, teiksim, dabas ekstrakti, kas strādā uz parazītiem, viņi strādā gan uz sēnītēm, gan uz baktērijām, gan uz jā, šiem te dažādiem iekaisuma procesiem, kas notiek organismā, un tāpēc arī tīri profilaktiski droši var veikt šo te programmu, nu tā tad 3-4 reizes gadā, ja, un jau sajūtot būtiskus uzlabojumus, ja, gan zarnu trakta darbībā, gan arī redzot uzlabojumus uz ādas problēmām un dažādiem citiem šiem tiekaisīgajiem procesiem. Un arī tajā pat skaitā uz urīnu ceļu arī iekaisumiem ļoti, ļoti labi rezultāti. Un tad, kad mēs runājam par to, ka toksīni mums jau uzkrājās šūnu līmenī, tad ir ārkārtīgi fantastiska programma, kura jau nu, tātad ir nu, vismaz 23-24 gadus jau apritē, tā teikt, un to ir izstrādājis kanādiešu naturopāts speciāli Coral Club, tātad Alberts Zērs, kurš savu 30 gadu ja, tātad pieredzi ir ieguldījis, lai radītu šo, te var teikt, mākslas darbu, kas palīdz jau attīrīt zarnu traktu. Tātad visas 9 metrus garās tievās zarnas, rasno zarnu, tātad izvedot šos te toksīnus, bet šajā programmā tas, nu, teiksim, tas īpašākais ir tas, ka šie te toksīni tiek izvilkti arī ārā no šūnām. Ja, tā kā šūnu līmenī tā jau ir attīrīšanās, tas vairs nav tikai tur antiparazitārais vai precēnīšu, ja kaut kāda programma, bet šeit ir sakomplektētas atkal dažādas gan fermenti, gan augu ekstrakti, gan vitamīnu, tātad minerālu balanss tiek nodrošināts šīs attīrīšanās laikā, nu, divu nedēļu programma, kas būtiski tātad atjauno un palīdz atbrīvoties no toksīniem visā organismā, ja, ne tikai zarnu traktā, bet tātad caur zarnu traktu mēs izvedam. Ja, šo te caur zarnu traktu un akna, protams, būs tas galvenais arī viens no detoksikācijas orgāniem šīs programmas laikā. Šo programmu nedrīkst veikt, ja nav iepriekš organisms sagatavots, vai vismaz, nu, teiksim, cilvēks nav iemācījies cert ūdeni pietiekošā daudzumā, jo programma patiešām var būt liels izaicinājums, ja jūs gribat iziet tikai šo, ja, un atrisināt visas savas dzīves problēmas, tad tā noteikti nebūs, ja, varētu būt jau diezgan sarežģīti tas viss, un tāpēc arī noteikti jākonsultējās ar cilvēku, kas jūs šeit ir uzaicinājis vai iedevis šo te ieraksta linku, ja, lai saprastu, vai kurā brīdī jūs varat šo te programmu veikt. Vienkārši es gribēju vērst uzmanību, ka šāda programma ir, kas palīdz arī tātad toksīnus izvadīt šūnu līmenī. Un tad es ieliku vienkārši pāris piemērus, kā tas strādā, lai vienkārši parādītu to reālo situāciju dzīvē. Ja, tad šī ir mana klienta Anna Lapiņa, tolaik viņai bija 33 gadi, kad viņa sāka šo savu ceļu uz veselību, tad iekaisuma procesu mēs redzam šeit notiek uz ādas, bet protams, ka tas ir tikai spogulis tam, kas notiek zarnu traktā. Ja, bērnībā arī viņai bija bijušas dažādas, nu, teiksim, arī saslimšanas un iekaisumi,
Un šīs problēmas viņai bija 8 gadu garumā. Un tad, kad mēs sākām, tad būtībā mēs gājām pa cikliem. Ja, tātad, kā jūs redzējāt, ir šīs programmas, ir šie soļi 1, 2, 3, ja, un ir vēl nu, tālāk ir 4. solis, kas ir organismu tātad atjaunošanās pēc attīrīšanās. Un viņa, lai sasniegtu šo rezultātu, ko mēs redzam šeit, tas ir gada laikā, viņa ir izgājusi 3 ciklus. Ja, tātad, visu mēs nevaram. Pēc pirmā cikla īstenībā tie uzlabojumi bija minimāli, otrais attēls, ja, nevarēja teikt, nu, kad ir wow, super, viss ir pazudis. Ja, tas vienkārši, pat ja jums nav varbūt ādas problēmas, bet tie ir kaut kādi iekšējie iekaisumi procesa organismā, ir jāsaprot, ka jums šie cikli būs jāveic vairāki, lai varētu sasniegt šo savu vēlamo rezultātu. Ja, tātad atgriezties, piemēram, no fāzes numur 3 vai 4, atgriezties uz to pirmo kaut vai otro fāzi, un tas notiek pakāpeniski. Ja, tas notiek pakāpeniski, un, jo, protams, vairāk mums ir šīs problēmas un šie simptomi, jo ilgāk mums ar sevi būs jāstrādā, un, protams, tās ir arī uztura korekcijas, tās ir šis ūdens dzeršanas režīms, mēs pārskatām savu ēdienkarti, savu racionu, ko mēs ēdam, kā mēs ēdam, mēs cenšamies izslēgt mākslīgi visādas radītās nevajadzīgās vielas un pārāk apstrādāto pārtiku, vairāk sākam lietot šķiedru vielas, atjaunojam zarnu mikrobiomu, tātad strādājam ar šo holistisko pieeju, kad mēs redzam ķermeni kā vienotu veselumu, kā organismu, kurā visi šķidrumi ir saistīti, ja, un ja kaut kur ir iekaisuma process, ja, kaut vai tas ir zobs, jā, piemēram, kas ir iekaisis, tad mums ir jāsaprot, ka šie iekaisuma procesi var izplatīties pa visu ķermeni, jā, ka tas nav tikai zobs, ka tas nav tikai viens lokāls iekaisums, jo asins rite, jā, viss ir mums saistīts. Un te ir bērniņš 5 gadi vecs, jā, tātad atopiskais dermatīts. Bērniem, protams, šīs te problēmas nu, ar toksikozi risinās daudz ātrāk, jo bērnu organisms ir daudz tīrāks, jā, nav vēl tik piesārņots ar šiem toksīniem piesārņojumu. Un arī tātad var redzēt, ka ādiņa ir smuki attīrījusies strādājot ar šo te pašu organismu attīrīšanas tātad sistēmu. Nu, lūk, tā kā tas ir pielietojums gan uz bērniem, gan uz pieaugušiem, atšķirīgas ir tikai devas. Jā, atšķirīgas ir tikai devas, tāpēc arī ir svarīgi, kad jums ir savs šis te konsultants, kas arī palīdzēs izvērtēt un saprast, jā, ko darīt ar ēdienkarti, ko izslēgt un kā, nu, teiksim, ko no produktiem, ar ko sākt un tātad, kā virzīsies šis te process, jo attīrīšanās procesu laikā, jā, noteikti var būt arī sāsinājumi. Īpaši, ja tās ir ādas problēmas, ja tad noteikti pie zarnu trakta, piemēram, attīrīšanas var arī būt šie sāsinājumi, kas nu, atspoguļosies attiecīgi jā, uz ādas. Nu, lūk, tā kā tas ir tas, ko es gribēju pastāstīt, tas nu, esmu iekļausies apmēram 40 minūtes, bet, ja kādam ir jautājumi, tad droši var pacelt rociņu vai var arī ierakstīt čatā kādu komentāru, pajautāt vai arī ar balsi pieslēgties, kas, nu, kuram ir ērtāk un, jā, varbūt, kad ir kaut kas tāds vēl neskaidrs, vēl nesaprotams, ko gribētos saprast uzreiz šeit. Tie, kas ir dzīvajā pievienojušies, protams. Jā. Paskatīšos čatiņā, mums nekā nav. Mūs gan ir ļoti daudz, šobrīd mēs esam jau 38 šeit, tā kā izmantojam iespēju. Tā, pēc pieredzes, cik ilgs laiks vajadzīgs pieaugušiem, lai brīvotos no eksāmenes. Nu, teikšu godīgi, es iesaku nu, tā kā jau sagatavoties, ka tas varētu būt pat gads, varbūt pat 2 jā, gadi, jo nu, ir jāsaprot, jā, cik tas ir smagi, cik tas ir, nu, teiksim, ilgstoši, jau kāda ir tā
vēsture, ja, slimības, cik ilgstoši nu, ir šī problēma, bet nu, uz gadu ir jāsagatavojās, jo man mammai bija problēmas tieši rozācija, arī izsitumi, tādi lieli izsitumu zādas, ja mums tas prasīja. Nu, 9 mēnešus, līdz viņa izgāja arī savu pirmo šo te dziļo attīrīšanos pēc 9 mēnešiem, jā, tad viņai arī bija tāds, nu, jau tiešām, kad salīdzinot fotogrāfijas, tu vari teikt, ka ir jau būtiska atšķirība, jā, jo, nu, teiksim, tas progresiņš, viņš būs varbūt neliels, varbūt atkal atkritieni, jā, pa vidam atpakaļ, bet vienkārši turpinot iet šos te ciklus, jā, tad, nu, es teiktu, ka ļoti individuāli. Bet, nu, ir jābruņojas ar pacietību, īpaši tās rādas problēmas, jo tas bija arī mans gadījums, jā, ar ko es sāku, kad tieši ar savu ādas problēmu, jā, ar izcināšanu. Laura jautā, kur šie produkti pieejami. Šie produkti ir nopērkami gan internetu veikalā, gan arī Rīgā ir divi veikali un Jelgavā arī ir veikals. Tā kā sadzinieties noteikti ar to cilvēku, kas jūs uzaicināja, un tad jau arī jums pastāstīs, kur var nopirkt šos tev detoks produktus. Jā, un hronisks nogurumam, cik ilgs laiks no hronisku nogurumu īstenībā ļoti ātri rezultāti. Pat ejot šo te pirmo, kas ir detoks komplekts, būtībā visi, praktiski visi cilvēki jūt šo te enerģijas pacā, nu, teiksim, enerģijas līmeņa izmaiņas, sākot dzert ūdeni, regulējot šo te pH līdzsvaru, jo komplektā ir arī produkti, kas regulē šo te skābu sārmu līdzsvaru. Ja, kas arī mums dod šo enerģiju, tā kā rezultātu ar nogrumu var ļoti ātri īstenībā saņemt jau. Diāna jautā, cik saprotu, daudz problēmas atrisinās ātrāk nekā lielākas problēmas. Piemēram, cik ilgs laiks vajadzīgs, lai sakārtot hormonālās problēmas. Nu, zin kā, grūti jau pateikt, kuras problēmas ir lielākas. Vienkārši ir cilvēki, kuriem šie iekaisuma procesi atspoguļojās uz ādas, ja, kad organisms izmanto ādu kā lielāko izvadu sistēmu, nu, teiksim, organismā, ja, lai šos te toksīnus izgrūstu ārā caur ādu, kad vairs nestrādā lielie filtri, ja, kā aknas nieras. Nu, nevis nestrādā, bet tā tad ir apgrūtināta šo te filtru darbība. Un limfa, ja, limfa ir piedzīta pilna, tā tad ir nekas cits neatliek, kā grūst ārā uz ādas. Tā kā nevar, nu grūti teikt, ja, bet hormonālās problēmas, jā, tur, nu, protams, kad ir vajadzīgs laiks, protams, kad ir vajadzīgs laiks, ir jāsaprot, jā, kāpēc šī hormonālā sistēma ir arī nobrukusi, jā, vai tur ir, teiksim, lietotas kaut kādas hormonālās spirālis, vai, nu, teiksim, kaut kā savādāk šie te hormoni ir ietekmēti arī no ārpuses, un, jā, tā kā visu var atrisināt, vienkārši ir jāizrunā tas, bet būtībā, es ieteiktu visiem sākt ar pirmkārt iziet šo te attīrīšanos tā, kā tas ir, par, nu, teiksim, pa soļiem, ja, 1, 2, 3, neatkarīgi no tā, kādas pat īstenībā ir šīs problēmas, jo kā jau jūs sapratāt, tad būtībā pēc šīs, te, nu, teiksim, homotoksikoloģijas teorijas, būtībā visas problēmas rodās no šīs toksīnu piesātinājuma, un mērķis ir atbrīvot organismu no šīta toksiskā sloga. Jā, tad pirmais, ko mēs daram, mēs ejam šīs te attīrošās programmas vienu ciklu, divus, trīs, jā, kaut vai, jā, kamēr mēs sajūtamies, jau sajūtam šos uzlabojumus, un pēc tam jau var pielāgot šīs te jau individuālās programmas, piemēram, hormonālās sistēmas līdzsvarošanai. Ja, jo mums ir atsevišķas arī lekcijas tieši par sieviešu hormonālo sistēmu, kādi, nu, teiksim, nutrienti, kādas vielas ir vajadzīgas, vitamīni, ja, lai balansētu, regulētu šo te hormonālo sistēmu. Tur ir iesaistīta akna, tur ir iesaistīts, nu, teiksim, iesaistīti jau dažādi citi orgāni, jo, kā mēs zinām, tad organismā viss ir saistīts, ja, un ja mēs zinām šīs te likumsakarības vai kopsakarības, tad mēs arī zinām, ar ko mēs varam, uz ko mēs varam iedarboties, lai risinātu šīs te problēmas. Dace, tā Amanda raksta,
Jā, Amanda, kur atsaucās tieši par ādas problēmām, man arī aizņēma ilgu laiku tikt vaļā no rozācijas. Pēc svētkiem man bija sācinājums un patreiz eju antiparastāro programmu, kas redzami attīra ādu. Man nokrita kārpas, raksta Amanda. Jā, paldies, Amanda, ka padalījies. Dace raksta, Dace Uda, man bija psoriāze, šo jautājumu kārtoja 8 mēnešus. Vēl ar šīm programmām sakārtojās liekās svara jautājumi. Jā, nu, kā jau minēju, tad trešajā fāzē mums arī bija jā, šis te liekais svars, tātad uzkrājās, tā arī ir pazīme par to, ka toksiskais sloks tātad ir palielinājies un organisms atliek šos te toksīnus taukaudos, jā, jo taukaudi ir ļoti labs depo, kur piesārņojumu nolikt. Jā. Tad limfu, kas vislabāk sakārto arī ir programma speciāli limfai, man ir iziet parastārā programma, tagad programma ar badošanos. Jā, Anete, ir speciāla programma arī limfas tīrīšanai, ir vienkāršāka programma un ir arī 5 pakāpju limfas attīrīšanas programma, kas ir uz 30 dienām, un tad jums noteikti jājautā samam konsultantam, bet programma ir fantastiska. Tas ir īstenībā tāds pēdējais jaunums, kas ir, nu, tātad, ko mēs piedāvājam, šī te limfas tīrīšana, limfas sakārtošana, bet limfātisko sistēmu mēs attīram tikai tad, kad mums ir attīrīts, tātad izvadīti toksīni, attīrīts zarnu trakts, ja, un tikai tad mēs varam attīrīt limfātisko sistēmu, jo tā ir, nu, teiksim, atkal dabīgā, loģiskā ķēdīte, kā tiek attīrīts organisms. Diāna raksta, pēc pirmā cikla attīrīšanās var uzreiz jau lietot konkrētus produktus, vai tas tomēr ir par ātru? Var. Viss atkarīgs no tā, cik, nu, teiksim, ja ir jau tiešām redzami, jūtami uzlabojumi pēc vienas, piemēram, iziet šī attīrīšanās cikla, tad, protams, mēs uzreiz varam tātad jau iedarboties uz to konkrēto problēmu, uz ko mēs gribam iedarboties. Vai mēs gribam kārtot lieko svaru, vai mēs gribam kārtot, teiksim, nervu sistēmas jautājumus, vai teiksim, reproduktīvā sistēma, vai teiksim, hormonālā sistēma. Tā kā tur atkal vienkārši viss ir atkarīgs no individuāli, ja, kas ir bijis, kādi ir uzlabojumi, ja, un tad jau var iet tālāk ar tiem nākamajiem risinājumiem. Nu, paldies mums par aktivitāti, jā, ļoti forši, kad ir arī jautājumi, ir arī komentāri, paldies, ka jūs dalaties, man ārkārtīgi liels prieks, ka mēs šodien varējām šeit sanākt dienas vidū tik daudz cilvēku, Marita raksta ļoti skaidri uzskatām, saprotam, paldies. Prieks, Marita, jā, ka noder. Man personīgi, tad, kad es ieraudzīju šo informāciju, saku, man tas bija tāds tā kā pilnīgi jauna pasaule atvērās, kad, jā, kad mūs mēģina sadalīt pa daļām, pa detaļām, pa orgāniem, bet īstenībā šī te holistiskā pieeja un saprotot to, kā organisms reaģē un kā viņš mūs īstenībā aizsargā, ja, cik ļoti viņš cenšas palīdzēt, ja, mums, tad, un cik inteliģents, ja, ir mūsu organisms, tad tiešām mums ir vienkārši jāiemācās šīs tas zīmes saskatīt, simptomus nosakstīt, ja, un tad arī mēs varam attiecīgi jau rīkoties. Tā kā, Amanda, paldies, jā, ka tu padalījies, jā, ka tu saproti, ka acīm redzot svētkos ir sēsts, ne tas, kas bija vajadzīgs, tad ir kaut kādi iekaisuma procesi sākušie zarnu traktā, un tas viss mums atkal atspogļojās uz ādas, un tad mēs varam jau zināt šo te sistēmu, mēs varam pielietot konkrētas pakas, lai attiecīgi atkal nu, attīrītos no tā, kas mums nav vajadzīgs, un jau redzam rezultātus. Tad, kad organisms ir jau attīrīts, tad ļoti forši daudz ātrāk jau mēs redzam šo te rezultātu. Anete arī saka paldies. Diana, saku, vai obligāti jābūt redzamiem rezultātiem. Ja nav, teiksim, arī bijušas lielas problēmas, protams, ka tie rezultāti arī nebūs vau. Wow.
Jā, tā kā, ja cilvēks ir veselīgi dzīvesveidu piekopi, skatās, ko viņš ēd, jā, ir kustības ikdienā, ir pietiekoši ūdens daudzums, tad šo te visu var veikt arī profilaktiski, jo īstenībā pats labākais, ar ko mēs varam nodarboties, tā ir profilaks, vai ne? Jo profilaks vienmēr būs lētāka nekā sagaidīt to brīdi, kad mums sākās problēmas, jā, un tad viņas risināt no otra gala. Tāpēc tīri profilaktiski arī var cikliski iziet šos te attīrīšanās, piemēram, ciklus vienreiz, divreiz, trīsreiz gadā, ja pēc sajūtām, arī sajūtot savu ķermeni, iemācoties saklausīt, un tad mēs arī attiecīgi varam, jā, darboties. Interaktā, jā, Jolantiņa, jā, mirš, paldies par vērtīgu informāciju. Dace C arī saka paldies, Inga pateicos tiešām saturīgi vērtīgi, Amanda arī saka paldies par vērtīgo lekciju, Anita, jā, lūdzu, Anita, Ilzei arī, Ilze raksta ļoti vērtīgi, paldies, Evita, raksta Vineta, un Santa arī saka paldies, un Diana arī. Nu, es domāju, ka mēs šodien arī beigsim.